mīļāko. Milda nopriecājas, kā arī Aivars nolēma dziedāt korī. Piesturs pieķer zemta zokam nav. Kas ir? Nu, tādā labā noskaņojumā bija. Nu, es taču nepētīju viņa noskaņiem, kā mēs saprasim. Nu, man redz ir jāiet nolūkties, lai neatlaiž no darba. Ko tu tādu izdarīji? Nu, man stūbi iznāca vakari. Tu zini, man Lidijai to naudu vajadzēja atradot. Nu? Nu, es tomēr nolēmu paņemt no viestura seifu. Kā paņemt? Tā taču ir zakšana, tu lenēsi. Nu, nebija tā zakšana, es slepus aizņēmos, es tad būtu atlikusi atpakaļ. Bet viesturs man pieķēra seifa atslēgām un 500 eiro rokā. Ja? Nu, un teica, ka uz vietas atlaiži. Un tagad ceri, ka viņš tevi pieņems darbā? Nu, es viņam atnesu pašadītus cindiņus un es mēģināšu pielūkties. Pielīdīs, ja? Nu, ko tu smējies? Nu, kas man cits atliek? Īkšķus labāk turi. Okay. Vai! Nu, kas tev? Kaut kas atgadījies? Gunārs beidzot uzzinājis, kas ir noticis ar Signi. Nu, dzīva. Dzīva, dzīva. Aizbēgusi ar mīļāko, ar savu zobāstu. Ei! Jā, nu man bija tāda patseja, ka es to uzzināju. Gunārs nabadziņš prātā jukdams skraidīja pa slimnīcām morgiem, kamēr viņa izklaidējās ar savu brūtgānu Kuldīgā. Ar, nu, kas tad to dzīvo klapzak? Signi pati. Projām ejot paņēmus visvērtīgāko. Ak, Dievs. Nu, nekādu zīmi neatstāja nabaga Gunārs. Nu, nabaga Gunārs. Nu, kas to no Signītes būtu domājis? Tāda jauka meitene. Es nezinu. Paga, un tad tas mazais kopā ar Signi? Nu, tur jau tas trakums, ka viņa Jančuka ir atstājis pie kaimiņietes. Ēdienas sariktāts. Ķeries klāt, Slaviki. Ēd kārtīgi. Šodien braucam Signi Štuceri. Atšaukāri. Tā teikt, spēku vajadzēs. Gunārik, neuztraucies. Netir krenķi, saliksim visu pa plaktiņam. Pasaka Vildē, lai pieskat kafeju žniku, laižam uz Kuldīgu atrodot to savu. Jākli, zobārstu saremontēju viņam zobus. Nu tā, lai staigā kā zobu reklāmas. Nevajag. Gunārik, es tev neļaušu ar agiem staigāt apkārt. Pa durvim netiks iekšā. Atšaukāsim to tavu jākli, Ļuponiku, tā lai visu mūžu atceras, vai ne, Slavi? Jā. Signi pārvadīsim mājās, nu tad tu pats tiks ar viņu galā. Tur mēs ar Slaviku iekšā nejaucamies. Es nepiedalos. Narik. Jā, dakter, tad tam 10 reizēm tā rokai nav līdzēts, ja? Jā, jāiet vēl viens kurs? Nu jā. Nu labi, nu varbūt es pie jums varētu trešdien pierakstīties. Jā? Jā, forši, jā, trešdien man derētu. Jā, paldies. Atā. Labrīt. Labrīt. Jūs tik neuztraucieties par to kroplo rociņu. Es esmu ievērojis, ka jums jau tie pirksti veiklā kustās. Un es te atnesu cindiņus no sunīša vilnas, lai jums nesāst ziemā rociņas. Ziniet, paturiet sev. Uz mani glāju un kukuļi neiedarbojas. Bet tas tik nav nekāds kukuls, mīksta cindiņa. Tā, te ir jūsu aprēķins. Lūdzu, ņemiet un ejiet. Smilgas kuņas. Jā. Nu, lūdzu, neatlaidiet mani. Gunārki, tā zobu feja, tevi uzskatīs pa mīksto. Tu toči tā atstāsi to? Man ir vienalga. Ne, tā nevar būt. Ir kaut kāds veču kodeks. Acis pret acis, zobu pret zobu. Un šodien pats Signai jābūt mājās. Es viņu redzēt negribu. Kā var neko nepasakot atstāt bērnu pie kaimiņiem uz 3 dienām?
Jančuks raud pēc mammas, pēc tēta, viņa nospļauties. Jā, nu, viegli nebūs, bet... Nekas te nebūs. Es viņai to nemūžu nepiedošu. Gudari, saproti, viņa nav vainīga. Tie viņas gēni. Mamīti viņa pamita bērnībā. Zīko, viņa vienkārši ir maita. Es aiznesu uz Lukas numuriņu brokastis, viņa sūdzējās, ka piens patrāk. Nu tad lai nedzēr? Neizgāž skrobus klientiem. Izgāž savu žūtu uz to zobārstu. Signei, ir jābūt mājās. Tavai sīvai ir jābūt mājās. Nu pasaki jau viņam, ka man ir taisnība. Nu, Smilgas kungs, es tak negribēju zākt. Es gribēju tikai aizņemties. Es būtu atdevusi visu. Kā tad, jā? Nu, bet es tak biju tādā izmisumā. Es negribēju, ka Lidija sauc policiju. Un kāpēc, lai Lidija sauc policiju? Nu, bet ka viņa ir stulba. Viņa mētā savus dārgos krēmus. Un vājš dama, cik cilvēks tāds kā es, viņš krīt kārdinājumā, ja es būtu zinājis, ka tie krēmi kādam piederu, ka viņa maksā tik mežonīgi naudu, es tik nevūšu, nebūtu aiztikus. Un jums arī, jums seifā tur tik daudz naudas, jūs tos 500 eiro pat pamanīs nebūtu. Es būtu atpirkusies no Lidijas, es jums katru mēnesi kaut vai 10 eiro atdotu, visi būtu laimīgi. Jā. Ar šādu loģiku es vēl nebiju saskārījies. Labi, darīsim tā. Es jums došu vēl vienu iespēju. Kā jūs? Jūs tiešām man neatlaidīsiet, jā? Šoreiz vēl ne. Nu, tak paņemiet slindiņus. Es pati adīju, nu tas nav nekāds kukulis. Darīsim tā. Jūs tagad mēnesi strādāsiet bez algas. Ja par jūs būs kaut mazākā sūdzība, es jūs uz vietas atlaidīšu. Skaidrs? Sūdzību nebūs, bet... Ļoti labi, varat iet strādāt. Kā bez auga? Tā. Paldies, Smilgas kungs. Paldies. Es netaisos nevienu sist un signēs redzēt vairs negribu, cik reiz man tas ir jāsaka. Un nemaisieties visu laiku pa vidu, lieciet man mierā. Vidot, es tikai palīdzēju gribu, bet tev pie kāris, vai ne? Lieciet mani mierā. Kā man laiks būtu labi, ja jūs tagad abi aiziet? Dalīties ar pašu labāko nozīmē dalīties priekā. Sanākot kopā, svinot svētkus un atklājot jaunas garšas. Lielvārds ar godu darīts auss. Vēlies, lai tavi mati. Slavā arī, lai aiziet. Puika, ejam. Nu jau būs paietis. Neesmu. Pats vairīgs, kad tik lēna košā. Ejam. Un tagad arī tu mēģināsi man pierunāt, ka man ir jāpieņem Signa atpakaļ. Un nemēģini viņu nemaz attaisnot. Viņa pa vakariem gāja pie savu mīļākā. Man teica, ka iet tikties ar draudzinēm. Savāca savu šmotkas, bet pērnu, kā nedarīja krāmu, atstāja pie kaimiņiem. Jā, es te saprotu, tas ir ļoti briesmīgi. Par ko tu te vēl lai runā? Es vienkārši gribēju teikt, ka varbūt tā tomēr ir labāk nekā, ja kāds tiešām pie jums būtu ielauzies, un ja viņi abi divi būtu nogalināti. Atstāja! Atstāja, jā! Atstāja vergot! Veselu mēnesi bez algas! Un nekautrējās tās manas cimdiņas pievākt. Uzpūtīgais cūka. Viņš tagad ir izdomājis uzvārīties uz nabaga atraitnes rēķina. Un to manu mēnešā, viņš pievāks, tad tu redzējis, ka viņš pievāks. Un viņš nopirks sev kādu viski vai firmas apakšbikses. Viņam ir pilnīgi vienalga, kā es to mēnesi iztikšu. Visi tie bagātnieki ir vienādi, visi vienādi. Pilnīgi visi. Bet viņš ir sēž, kā es sacēlis uz galda un neko nedaru un vienu.
gan pietiks. Jēzu, atstāj lūdzu mums divatā. Man priekšnieks. Man ir slikti. Man ir slikti ar sirdi. Es nesaprotu, kā es varēju to nepamanīt. Viņa ar to vīrieti jau tikās labu laiku. Es satraucos par to, ka es vēl vakaros nāku mājās. Satraucos par to, ka viņa ir Jānis mājās garlaicīgi. Viņa vienkārši nenovērtē, cik tu esi labs, gan kā tēvs, gan kā vīrs. Laikam jau nepietiekam labs. Paldies, tu tikai nesāc tagad vainu meklēt sevi. Es netaisos tagad vainu meklēt sevi. Man tam nav laika. Ir ļoti daudz, kas jāizdara. Kafejnīcā mēs tev ar Mildu palīdzēs. Runa nav par kafejnīcu. Ir jākārto šķiršanās. Es pieprasīšu aizbildniecību par Jānis. Un es panākšu, kas tik nevispār atņem mans tiesības. Es domāju, ka jums tomēr vajadzētu vispirms abiem kārtīgi izrunāties. Man arī nav par ko runāt. Nu, ilgi vēl tā gulēsi? Man tā kā... Drusku labāk palika, jā. Labāk. Nu, tad jāslēnās augšā. Nu, strādās viesnīcā vai ies prom? Kā es strādāšu, jā. Nu, ļoti labi. Nu, ko tu vēl gaidi? Skriešs. Moči! Ātrāk, Sarg! Aiziet! Sarg, stop! Veicam jāprasīju aizstāvēt, a to būs kā Gunorikam. Tagad izstāvēš. Šitas ir riebīgs zobars, kurš guļ ar tavu sievu. Ko tu darītu? Tas ir viss. Nu, man tā grūta pēc sešanas. Pauze vajag. Ak, pauze sagribējies. Tu zobars tam arī tā teiksi. Skaties, kā jādara. Saķer man šeit. Drošāk! Redzi! Skaidrs! Aiziet! Feliks! Kas ir? Glāb mani! Tu man vienīgais vari palīdzēt! Ko vajag? Nu tas Smilga, viņš tak ir gatavais asins sūcējs! Kā man ar rīpes, ka tas te tik piekars pie lielā zvana? Visi pārši savu degļu. Feliks arī. Liem, kur nevajag. Viņš tikai grib tev palīdzēt. Viņš to dara tikai tā, kā viņš to māk un nedusmojas. Es taču uz viņu nedusmojos, es uz sevi dusmojos. Idiots, muļķis. Tu neesi idiots, neesi muļķis. Tu esi ļoti labs, brīnišķīgs cilvēks. Un es nesaprotu, kas Signē ir uznācis. Es arī nesaprotu. Tā, kafejnīcas lietas tagad var droši uzticēt man. Es varu pastrādāt ilgāk un vairāk, jo tev tagad ir jāmeklē Jānisam aukli un jākārto šķiršanās. Es negribu tevi apgrūtināt. Tu mani neapgrūtini. Milda man te palīdzēs kafejnīcā visu pieskatīt. Ā, ja tu domā par samaksu, tad neuztraucies. Es tev palīdzēšu kā draugam un tu nevajadzēs neko piemaksāt, ja? Paklau. Man tad ir kaut kas jāizstāst. Nu. Patiesība ir tāda, ka ne jau es gribēju to pieņemt darbā. Man palūdz Aivars. Un patiesība ir tāda, ka arī Aivars ir tas, kurš maksā tev algu. Lūk tā. Feliks, mīļais, es visu laiku esmu stresā. Nu, paskaties, man vēl tagad rokas trīc. Kā kaut kas Smilga draud atlaist? Tagad pat, iedomājies, viņš man liks strādāt veselu mēnesi bez algas. Man paliks likta sirdi. Tu domā, viņš izsauca ātro palīdzību? Viņš iedev brīvdienu? Nē, viņš stāvēja blakus un smējās. Es galīgi saspiedies, vai? Es nevaru tādos apstākļos strādāt. Es neko nevaru izdarīt. Par ko gribēju atlaist? Nu, tak tā vecā čūska lidīja vainīgi. Tad stīrais sīkums. Es drusku apskatīju viņus kosmētiku. No. Viņas atcelt racis, es ot zakt gribējis. Nu, ko zakt? Tā kosmētika tak mētājās, nepieskatīta pa vestibilu. Jā, Bločkinu, pigori! Nu, kā tad Lidija grib man ieriet?
Skaidrs, ka grib. Tas jaunajie zivari neko nerūpī no tiem jābulškiņiem. Paga, iešu paskaidrot, kas un kā. Ja? Slavik! Gaidu man te! Izklādies, Entošku! Vai! Tātad Opis maksā man algu. Nu, patiesībā ir vēl. Kāds sīkums, redzi, es tev maksāju minimālu algu. Jā. Bet viņš man pārskaita, lai es tev maksātu 700 eiro mēnesī. Ko? 700 eiro? Jā, lūdzu man piedod. Man ļoti bija vajadzīga nauda. Saproti, Jansim un Signei, nu, tagad viss skaitījums zem asats. Jā, es tiešām neko tādu nebija gaidījis no tevis. Lūdzu man piedod. Cirdi, es tev apsolu. Tu māk saņems 700 eiro mēnesi, es tev apsolu. Godu vārds. Tad slēgs normāli, ka man Opis maksā algu? Nē, es iešu ar viņu parunāt. Nē, pagaidu. Aivars ļoti gribēja, lai tas paliek noslēpums. Un es viņam apsolīju, ka es tev neko nestāstīšu. Es to tā nevaru atstāt, piedod. Es... plastmasas pārstrādi. Jaunums sajos Intense Flex matu krāsa. Intensīvi metāliskam mirdzumam. Atklētu līt. Drīkš smilga. Jo, protams, tāds. Kas ir, ko ziepes var? Kas? Zentoši kā bižo. O, jau pasūdzējās, ja? Nu, skaidra lieta. Un ko tu viņai citu darīt? Ja tu jablaškins pusēs nostājies. Saproti. Līdečkai nevar ticēt. To es skaidra zinu. Azentiški, nu, savs cilvēks. Nu, savu cilvēku tā nerīkojas. Nu, ko tev viņi tādu izdarīja? Nu, tubočka ar krēmu nospēra. Liela mūža, baigais noziegums. Kāds tikai sūdus? Jablačkina nav taisījuši. Vispār jablačkins izfirņiet ārā no viesnīcas vajadzētu. Ā, tā zene, tev tikai pa krēmu viens tāstīja, ja? Nu, skaidriet, pa ko tā vēl? A, tu gribi viņu bez algas atstāt? Nu, patiesībā viņi man 500 eiro no seifa nozega. Tā kā, manuprāt, tas nav nekāds sīkums. Septiška! 500 eurikus! Jā. Patiesībā man vajadzēja izsaukt policiju un atlaist viņu uzreiz. Tā kā, lai priecājas, ka tikusi sveikā cauri un nesūdzās. Uz šito es nezināju. Nu, loģiski. Viņa diez vai tev stāstīja. A kā viņa pie tev sevi tik klāt? Čaudi! Kas notiek? Jauna īpašuma? Kāda īpašuma? Tas naftas atrādums, ko tu uzdāvināji Silvijai. Nomierinies. Nekādu atrādņu nav. Ko tad tu norakstīji uz viņas vārdu? Iegrūdu Silvijai dokumentus par šķiršanos. Меня парокстая. Да ты не пьешь, Игоря. Вадим, кому ты это связываешь? Баек. Баек. Ка тагад тас вестурс дабос трукties. Velik šitādu netaisnību necietīs. Iedomājies, viņš iedomājies, ka varēs apbišot vientuļu sievieti. Man aizstāvi netrūkst. Jā, mans pats, ka ir labsirdīgs. Nu, tāpēc... Kad visu nokartos. Tāpēc es pie viņa nāc. Jā. Kā viņš... Nokārtoj. Nokārtoj, Zentačka. Paldies, mīļa. Ko tu dari, ko? Ko vēsturam sen vajadzēja izdarīt? Ar ko? Alu gacel! Pruķis gacel! Slavi! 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 Tur necietiši! Kāk esat palikuši? Sāk nāvi, Zentačka! Tur necietiši! Tur! Vai, Zentačka! Vai, Zentačka!
kāda vēlna pēc tu to izdarīji? Danas dēļ. Saproti, es viņu gribu. Esmu gatavs pat viņu aprecēt. Pilnīgs apsurds. Riņķī skraida jauns mētens, tāpēc ir no jāšķirās no Silvijas. Bet citādi es nevaru Danu dabūt. Viņa nav lieta. Savatāk nav ar mieru. Aptinās viņu tev ar pirkstu vadim. Nerunā! Tāp! Išķiries no Silvijas. Varu tikai iegūt. Jā? Jā! Un kas būs, kad Silvija uzzinās? Jā! Ko es uzzināšu? Danāt! Gan esi makinātors. Kā tā ziņa? Par ko tu runā? Ap, es visu zinu. Kāpēc tu tā darīji, ko? Kāpēc tu rīkojies man aiz muguras? Tu tiešām domāji, ka es to nekad neuzzināšu? Tieši ko neuzzinās? Par taviem meliem. Kas tev to pateica? Gunārs. Kā tu Gunārs to zini? Nu, kur es viņam tādu informāciju? Kāpēc, lai Gunārs to nezinātu? Ko tu vispār runā? Un par ko tu runā? Par ko jūs runājāt? Kas noticis? Mēs te par biznesa lietam spriežam. Nekas svarīgs. Kā tad? Jūs abam par muļķi turat? Es skaidri dzirdēju, ko Donāts teica. Jūs baidāties, kas notiks, ja es kaut ko uzzināšu. Jautājums tikai ko? Ko jūs apklusējat? Kaut kas ar puikām ir noticis? Tieši tā. Runāju par puikām. Ko viņi atkal ir sastrādājuši? Donāts tev... Donāts! Tu līd tev visu pastastīs. Vadim! Tā, Donāt. Jā. Stāsti visu, ko tu zini. Es no Gunāra uzzināju, ka algu man maksā tu, nevis viņš. O, tu par to. Jā. Par kādām makinācijām tu runā? Nu, kā es tieši par to pašu. Es varbūt tā neveikli izteicos. Nu jā, nu es palūdzu Gunāram, lai viņš pieņem tevi darbā par oficiantu. Nu, kaut kā viņam oficiantu nemaz tobrīd nevajadzēja. Kāpēc tu to darīji? Tāpēc, ka es redzēju, ka tu ļoti gribi palikt šeit. Nu, un es gribēju, lai tev apkārt ir tev tuvi cilvēki. Nu, to ņem ļaunā. Nē, bet beidz izlikties. Es taču redzu, ka tu kaut ko no manis slēpi. Neko es no tevis neslēpju. Kāpēc tu tā runā? Upi, beidz melot. Es gribu zināt taisnību. Nebaidos. Redzi, man tagad ir tik pat spēcīgi aizmugur, kā kādreiz bija aboliņi. Belzenbachers, jā? Ja? Cik ilgi viņš tev aizsargās? Āņa tūlīt izvesaļosies, visu tu viņa vairs nebūs vajadzīga. Kļūdies. Kļūdies tu? Tu vispār esi tālu realitāts. Jā, bet drīz es būšu Dani Felsenbacheri.